We are here for a good time, not no a long time. Prasīti 680 eiro, jā. Jās, bet tas ir tas normāls. Labrīt. Ir 7:30 no rīta. Nu jau bez 15, kamēr es izčamājos. Bez 15, 8. Bet, kāpēc tik āgrs? Jo es, priekš man āgrs. Jo es vienkārši, es nezinu, kaut kā produktīvāk gribas dzīvi uz vasaru. Šodien man būs mazliet produktīvāka diena, tāpēc es izdomāju, kāpēc gan neņemt jūs līdzi. Man mazliet grūzis. Es nezinu, vai man būtu jādomā baigi par to, jo es jau neesmu baigot vecā, bet man nāk dzimbuks. Un man paliks 21. Man tikko vēl bija 18. Un kas tagad notiek? Man būs jākļūst pieaugušai. Ko? Kas ir tas? 2 hours later. Es mazliet parakstīju eseju, vai man sanāca? Nē, bet man šodien tik labs garstulis, un es nezinu, kāpēc, tāpēc mēs vienkārši ignorēsim to. Aiztaisīsim cietātā. Mums nevajag šo negatīvo enerģiju mūsu dzīvē pašlaik, tāpēc mans plāns ir šāds. Šodien es eju vēl iespējams, ļoti cerams, pirkt rikčaku, jo man vasarai tiešām ļoti vajag. Un pēc tam brauksim uz Rīgu kopā un satiksim Karlīnu kopā. Ok. Man seja ir gatava, bet ko mēs velkam? Es nezinu, man nav laika, bet pāris variantiem pietiks laika. Okay? Vai mēs gribam šo momentu? Bet man tur ir pumpa. Un pie šīm laiks man vajag citas bikses. Es pēc tam pārģepšos. Šī ir mana laicīgā dāvana dzimšanas dienā. Very good. Very vintage material. I like cruising down the street with my vintage ride. Cruising down the street with my vintage ride. I'm a bad bitch. Šis, manuprāt, būtu diezgan liels power move. Bet tādā līdz lietas, un es esmu saules brīlēs. Es gan jau nosalšināju. Vienkārši. Kā tas ir iespējams, ka es kavēju 2 reizes pēc kārtas? Es dzīvoju Čukņā. Jei. Kā saka, I made it. Ir tik dīvaina sajūta, ka tu tā kā vari atnākt kādu reizi uz skolu. Jo man personīgi, es nezinu kā citiem, bet man ir tāda sajūta, ka es tā kā nemācos, lai gan es daru daudz kaut kādas mājas darbs un tādas lietas, bet man nav tāda sajūta, ka es tā kā mācos. Tāpēc ir tā bišķi dīvaina būt šeit, atrasties.
Bļaujies tā sāpa, ne? Kad tu aizēji uz pirmo stāvu. Caur visiem gaitiņiem. Lai aizmirsti savu masku. Kas tas ir? Prīsies. Tas božīs, tas nepilnās. Uzliec vēl tāds saulēns. Ārprats. Oh my god, tā ir tā slavnā Karolīna? Nē. Oh my god. Oh my god, mēs varam uzsasīt bildi? Stulē. We are here for a good time, not no long time. A tu zini, ka skolā ir iekšā? Kokaīns bija agrāk. Tāpēc viņi sauc pa Coca-Cola. Nē. Cut the cameras! Hello, jūs tur esat? Jūs izlēmēt? Jā, jā, hello. Sleep again. Jā, jā, tevi ir ļoti. Hello, var tevēt? Tā, tā tad varbūt paziņojums tik atgriezt kaut kā iemeslu dēļ, bet ļaujiet man jūs paskatrot. Ir izrakstīts protokols par ātrumu pārsniegšanu. Jūs auto fiksēt ar ātrumu 150 km/h apdzīvotā vietā, kur drīkst braukt tikai 50 km/h. Pagaidiet, jūs parēdījāt mani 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 Oh my god, tu esi tik iedomīga, lūdzu! Elisa, nē! Elisa, bet tur šis tās varas lūdzu! Tikai, bet tad lūdzu! Nē, Elisa, mēs jādā! Lūdzu! Labi, uztaisam selfie! Jā? Ja? Jā. Oh my god! 13. Nē, 15. 15. Nē, ilgāks laiks ir pagājis. Kas notika Frozen, kurā tika izlaist? 13. Ir pareizi, viskārtībā. Jā, vispareizi. Nu, re, pasties, Gunārs zina atbildi. Nav pareizi. Indonēzijā! Indonēzijā! Vasilijā! Nu, ko es sanācu ilgāks vakars, nekā es ieplānoju, bet es dodos mājās. Rīgā ir ļoti augsts,